Re, viss ēters ir te! Latvija nākamo gadu iesāks ar tā saukto tehnisko budžetu. Valsts budžetu plānots apstiprināt tikai marta sākumā, paredz šodien ministru kabinetā apstiprinātais grafiks. Ceļš uz jauno budžetu ietver vairākus soļus. Jau ceturtdien valdībā ārkārtas sēdē izskatīs atjaunotus makroekonomiskos rādītājus, kas noteiks nākamā budžeta lielumu. Tam sekos diskusijas par finansējumu piešķiršanu noteiktām ministriju prioritātēm. Pēc tam februāra sākumā budžeta apstiprinās valdība un tas tiks iesniegts izvērtēšanai Eiropas komisijā. Provizoriski mēs gatavojamies, kad 17. Februārī varētu notikt pirmais lasījums Saeimā un budžetu varētu skatīt tātad uzsākt 8. Datumā. Nu, mēs ceram, ka arī vēlākais 9. Martā viņš tiks pabeigts. Tā kā šis ir budžeta grafiks, un mēs vērtējam arī, vai varam to izdarīt ātrāk. Nu, pašlaik ir pieņemts šāds grafiks, darīsim visu iespējamo, ja kādu dienu ietaupīsim, tad, protams, virzīsimies uz priekšu straujāk ar šiem jautājumiem. Ministriju prioritātēm valsts budžetā būs jābūt konkrētām. Šodien sēdē uzsvēra valdības vadītājs Krišjāns Kariņš. Viņš sacīja, ka gaidīs apmēram 3 budžeta prioritātes no katras ministrijas.